Agnese no biedrības Givendgit, un tāpēc mēs dosim tagad vārdu viņai, un nākamo aicināsim pēc viņas vides aizsardzības kluba, vecākās Latvijas vides aizsardzības organizācijas virsaiti Arvīdu Ulmi. Bet tātad sāksim ar Agnesi. Tur papītam. Veku skaisti. Var malā stāvēt šeit kaut kur maliņā, nav obligāti jāstāvēt, no tā, tuvāk sveicēlē neredzētu. Bet labāk varbūt jūs aiziet tur pie tās lampas, citādi mēs jūs vispār neredzam. Vēl tā, o tā pakrīst, o, rokas redz. Visu redzētu. To lapņu var augstu apucēt. Es esmu Agnese Kalniņa, Givendgit. Pārstāv Givendgit organizāciju. Un tā divos vārdos par šo organizāciju pastāstot, ir tā, ka principā mēs jau funkcionējam kā pārmaiņu iniciatīvu, kā pārmaiņu kustības organizāciju, jo jau pats šīs Givendgit aizsākums radās ar visiem šiem pašiem jautājumiem, par kuriem jūs runājamies, un kurus vieno arī mūsu visu pārējo kopējo biedrību mērķi, kas ir gan saistīti ar vidi, gan saistīti ar sociālajām pārmaiņām. Un, nu jā, tad Givendgit tā jau ir tāda platforma, kas ir aizsākusies 4 gadus atpakaļ ar ideju par festivālu, kas festivāls jau ir noticis šos 4 gadus, un šī festivāla mērķis ir parādīt apvienot tos cilvēkus, kas tic tam, ka var atpūsties citādāk, un kas domā zaļi, un kam rūp vide, kam rūp mūsu sabiedrību. Un tad, nu jā, kā dzīvot citādāk, divos vārdos var pateikt tā. Un jā, un Givendgit ir, lai gan šis aizsākums ir šis mākslas un meistarklāšu un radošo darbinieku festivāls, tāpat mums ir arī mērķi, uz kuriem mēs tiecamies, uz kuriem mēs vēlamies augt. Viens no šiem mērķiem ir izveidot Givendgit māju, jeb Givendgit centriņu Rīgā, kas arī tieši tāpat kā šī pārmaiņu kustība būtu apvienojums dažādām organizācijām, jo jau caur šo festivālu mēs esam apvienojuši to daudz tieši radošās izglītības un vides organizācijas tīri vienreiz gadā satiekoties šādā pasākumā, bet arī mūsu mērķis ir attīstīt to un pilnveidot un norist, lai šīs te visas organizācijas kopīgi darbotos arī pēc un tālāk. Visi gadu garumā un vēl priekš. Nu, lūk, nu jā, un tāpēc mums ir arī jau vairākas idejas, kā mēs varētu augt un attīstīties un pilnveidoties. Un, nu jā, un tas, ka šobrīd notiek, šobrīd mēs veidojam, esam sākuši veidot Givendgit centriņu no mazumiņa, bet apvienojoties ar Emīlu un Ingas, es pilnīgi redzu to, kā mēs varētu arī kopīgi darboties. Jo, nu, jā, tā ideja, viņa ir ļoti, ļoti sakrīt, un mūsu vēlme ļoti, ļoti sakrīt ar šo apvienošanās ideju. Un tā. Varbūt tikādi jautājumi? Ir jautājums. Tā ir starptautiska organizācija. Jā, mērķis. Es saprotu, tādēļ angliski viss tas ir Givendgit, tas jā. Vai nevajadzētu latviskot latviešu publikai? Jo daudz jau nesapratīs. Varbūt viena daļa nesapratīs. Jā, es esmu daudz domājis par šo. Lūdzu, padomājies par to. Es pastāstīšu savu redzējumu par šo. Jā. Jo kāpēc šādās Givendgit? Jo mērķis ir piesaistīt arī šo te, pacelt šo te organizāciju tādā līmenī, ka mūs varētu atbalstīt arī no ārzemēm, un ka mēs varētu arī turpmāk
turpmāk sadarboties arī ar ārzem organizācijām un būt arī plašāk. Un līdz ar to, tāpēc ir arī tas, nu, neatstāt to Latvijas līmenī, izaucināt to augstāk. Es to saprotu, bet mums nevajadzētu aizrauties ar anglicismiem, tāpat kā ar rusicismiem. Mēs esam Latvijā šeit dzīvojam. Es tikai domāju, jūs droši vien gribējāt teikt, ka tā ir metode, ne jau mērķis, ja? Jā, jā, tieši. Un mērķis ir kas? Organizācijai. Mums ir vairāk mērķi. Viens no mērķiem ir veicināt šo te vides sakopšanu, attīstību, tuvināt cilvēkus dabai. Viennozīmīgi, un nā, tas pat varētu būt tas lielākais, kas raksturo un aptver to visu. Viss sākās ar vienkārši vēlmi iedvesmāt cilvēks nodarboties ar to, ko viņi mīl darīt svērāk, un izglītot arī lauku iedzīvotājus, un tieši tāpēc mūsu festivāls arī katru gadu notiek citā vietā, citā lauku reģionā, citā novadā. Un vienlaicīgi mēs iesaistam un izlietojam arī vietējos iedzīvotājus. Bet nā, tur ir diezgan plašas izaugsmas iespējas un diezgan plašs virziens, kur attīstīties. Līdz ar to es ļoti redzu, kā tas varētu iet kopā ar šo. Bet nu tad jums ir tā doma taisnība, ka no ārzemēm tā naudiņa varētu nākt. Bet kā mēs varētu te iekšā to naudiņu radīt? Jums ir kāda doma? Jā, nu mūsu arī, es varu padalīties par to, kā jā. Mēs līdz šim jau esam darbojušies. Mūsu tā darbošanās, viņa jau ir, arī ar viens no mērķiem ir atbalstīt mūsu pašu ražošanu, mūsu pašu Latvijas laukos. Teiksim, nu kā mēs varam, mēs, piemēram, mums ir pasākums, un mēs nevis braucam uz lielveikalu iepirkties, bet mēs apzinām vietējos saimniekus un zemniekus, un savu viņiem sadarbojoties šādā veidā mēs nodrošinām pasākumā to, ka cilvēki ir pēduši. Tāpatās mēs arī, nu, mēģinām maksimāli izdarīt tā, lai nu, teiksim, kaut vai šis te vietas pats mūsu pasākums, lai viņš tiktu nodrošinās arī no vietējiem cilvēkiem, un lai mēs paši arī to visu, kas nepieciešams, varētu arī radīt tās vietas no tā, kas mums pašiem ir. Es gribēju pajautāt, kādi vēl jums ir varbūt mērķi kā nākotnē, un kā jūs redzat sevi, teiksim, tādā ideālā variantā, kā tā vīzija izskatītos? Nu, es esmu atvērta patiesībā arī ieteikumiem un cilvēku redzējumiem, jo nu, tad mūsu organizācija, mēs esam pāris cilvēki, kas darbojas kaut kādā virzienā, teiksim, vai tas ir festivāls vai tā ir māja, un tad mums ir ļoti daudz no malas cilvēki, kas iesaku un dalās ar saviem redzējumiem. Līdz ar to es atļaujos sapņot, ka tas noteikti varētu izvērsties arī par starptautisku projektu. Bet nu, viens no mērķiem ir arī stiprināt šo te mūsu pašu latvisko būtību, un tieši tāpēc šis te pasākums notiek Latvijā, un tieši tāpēc es aicinātu arī cilvēkus no ārzemēm, lai viņi varētu piedzīvot to, nu, ko nozīmē tieši mūsu latviskā kultūra, un kas ir tās mūsu vērtības, un kas ir mums darbs, un ko mēs vēlamies un spējam paši arī dot tālāk, plašākā pasaulē. Varbūt var pastāstīt, kas ir, teiksim, tie pārbaudījumi, ar ko jūs saskaraties, vai kaut kādas problēmas, vai kaut kas, kas jums traucē attīstīties? Nu, pirms tā kā mēs esam organizācija, kur viss notiek brīvprātīgi, un tad mums noteikti lielākais izaicinājums ir atrast cilvēks ar tādām pašām darbošām acīm kā mums.
un kas arī varētu, nu, kam, tieši tāpēc man arī ļoti iedrošina šī organizācija apvienošanās ideja, jo noteikti mums ir kaut kāda pieredze vai kontakti vai nu, gali, kā to sauc, kur mēs varētu atbalstīt citas organizācijas un šādā veidā arī sadarboties. Nu, jā. Kas, bet, nu, tas... kas notiek Give & Get, ka es neesmu tur bijis, diemžēl, gribēju, neesmu. Bet kā pieņemsim cilvēki tiek piesaistīt, ko viņiem tur jādara? Es nezinu, tur stends katram ir un viņi pirko vietējās bulciņas. Nē, nu tā, pirmkārt, viena no tām mūsu tieši festivāla kā tāda ideja ir tāda, ka tur nenotiek nekāda veida komercdarbība. Līdz ar to viss, nu tas arī pārstāvuši šo pašu Give & Get ideju, jo nu, tiem, tā, mums ir vairākas idejas, līdz ar to man ir ļoti, tagad tā divos vārdos nevar, es varu pievērsties kādā no viņām. Bet tāpat tas ir ļoti plaši. Lūk, un, nu jā, tā kā pasākumā nenotiek nekāda veida komercdarbība, un neviens par to neko nesaņem, nevienam netiek maksāts, tas viss notiek brīvprātīgi. Līdz ar to cilvēki tiek aicināti dalīties savā zināšanās, un tajā dalīties tajā, ko viņi prot, un dalīties arī savā redzējumā ar citiem cilvēkiem. Un caur šo te dalīšanos mēs arī viens otru cilvēku, tad mēs arī nodrošinam to, ka tur viss vietas ir, jo, nu, kas māk skaldīt malku, varbūt nemāk varīt tēju vai te pankūks. Un šādā te veidā mēs visi apvienojoties, mēs izveidojam to kopējo. Tad pasākums pats notiek mēnešu garumā, kur četras nedēļas mēs gatavojamies nedēļu. Ir viss šis meistarklases vedošās darbnīcas. Nu, tad nekāda veida tirdzniecība tur nenotiek. Tas ir vairāk tieši par to, ko mēs spējam radīt uz vietas. Cik tie dalīžnieki, kur tu mērķi tā salasīties tos festivālos? Katru gadu. Uz pagājušo gadu bija pie 800 dalībnieku, un pirms tam cēpumā, bet pie 500 mazāk nav bijuši, un, nu, tas ir tā, pus mīnus. Kādās vietās jums noticis festivāls? Festivāls noticis Vecpiebalgā, tad ir Krapē, šogad bija Skaistkalnē, nu, es esmu izmiršas. Saldus. Salds, jā, saldu arī bija. Nā, mēs tad mainām šīs vietas un sadarbojamies ar vietējiem īpašniekiem vai, nu, kam tādi, vai pašvaldībām. Un šogad mums arī bija ļoti atbalstoša pašvaldība, kas palīdzēja vēl arvien vairāk iesaistīt arī vietējos iedzīvotājus. Un jā, līdz ar to jau laukos ir tā problēma, kad cilvēkiem nav ko darīt. Un viņiem šķiet, ka viņi, nu jā, viņi paveda savu laiku diezgan bīzjēdzīgās nodarbēs. Un tajā brīdī, kad viņi var ieraudzīt to, cik ļoti daudz dažādi laiku pavadīšanas veidi var būt. Tāpatās mums arī, teiksim, pasākums ir bez alkohola un nenotiek nekāda veida arī, nejā, tas ir arī ģimenēm draudzīgs. Un, nu, līdz ar to cilvēks nokļūst tādā vidē, kur viņš ir, nu, redz, kad viņš pirmkārt redz tās iespējas, kā viņš vēl var pavadīt savu laiku citādāk, tad viņš tiek aicināts rūpēties par dabu un par vidi. Nu, respektīvi, es varētu tagad runājot, noformulējās, es, ka vairāk mūsu pasākuma mērķis ir izglītojoši un vienlaicīgi arī paplašināt redzesloku, tā es varētu teikt divos vārdos. Yes, tagad vārds vidas aizsardzības kluba.